Re, viss ēters ir te! Tā kā situācija ar COVID-19 izplatību ir sliktāka nekā prognozēts, jau šodien sasauktajā krīzes vadības padomē visticamāk spriedīs par jauniem ierobežojumiem. Un jāteic, ka mediķi stingrāku kontaktu ierobežošanu prasījuši jau pirms vairākām nedēļām. Tikmēr saslimstības rādītāji sasnieguši jaunus rekordus. Kumulatīvais divu nedēļu rādītājs uz 100 000 iedzīvotāju jau pārsniedz 1200, bet slimnīcās nonākušo pacientu skaits 1000. Un Latvijas slimnīcās no šodienas tiek arī pārtraukti plānveida veselības aprūpe. Kādu risinājumu redz vienas no lielākajām privātajām medicīnas iestādēm veselības centra 4 vadītājs Māris Rēvalds par to tūdaļu intervijā. Labrīt! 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 Labrīt. Pašreizējais stacionēto pacientu skaits un perspektīva ar Lienu Cipuli arī šolīt runājām, ka 1500 pacientu ir tas gultas vietu skaits, kas noteikts kā perspektīvi. Pašlaik maksimālais slimnīcas noslodze 85% jau to pārsniedz. Kā jūs saskatāt, vai ir pietiekami darīts un cik strauji tad tagad, kas darāms, lai mēs to maksimumu pārāk ātri nesasniegtu? Nu, ja turpināsies tā tendence, kāda bija tikko, ka faktiski slimnīcas guļošo skaits palielināts par 100, faktiski vienā diennaktī, tad mums ir nedēļa laika līdz pilnīgai katastrofai. Un tad tas ko dara mediķi. Mediķi apzinīgi pilda savus pienākumus. Mēs darām visu iespējamo, lai tad veiktu savu tiešo darbu, bet savukārt, kas attiec uz ierobežojumiem, šos jautājumus lem politiķi. Jūs sakāt, nedēļa līdz katastrofai. Tas skan, protams, baisi, bet mēs esam runājuši diezgan daudz gan par karmedicīnu iepriekš. Jau arī šāds termins bija skanējis jau pavasarī, arī tagad ārkārtējā situācija. Varbūt nedaudz raksturojiet, kas ir tas, ko vienkārši nevarēs saņemt pacienti, vai kas ir tas katastrofas jēdziens, kā tas izpaužas ikdienā. Jo daudziem varbūt jau tagad katastrofa ir savu ilgi gaidītā plānveida operācija, kas ir pārcelta. Jā, nu tad ir runa par slimnīcas pārslodzi. Tas nozīmē to, ka slimnīca iespēja uzņemt pacientus ar citām slimībām, kas nav Covid saslimšanas, tad ievērojami samazinās. Tiek ierobežots gan stacionārais, gan ambulatorais darbs. Tad tas nozīmē, ka pacienti jau faktiski tagad daudzos gadījumos faktiski tiek sašķirot neatliekamās palīdzības līmenī. Un daudzas slimības, kuras būtu jāārstē slimnīcā, tiek ārstētas mājās. Tad tiek kavēts arī diagnostikas darbs, netiek laicīgi stādītas diagnozes, un tad pacienti nāks vēlāk ar ielaistām slimībām. Tā kā tas viss strauji pieaug, un tad no vienas puses mediķi cīnās par šo Covid pacientu dzīvībām, no otras puses viņi apdraud dzīvības tiem pacientiem, kas vienkārši nenonāk mediķu uzmanības redzes lokā. Piekam jāatceras arī tas, ka mediķi ir dzīvi cilvēki, un viņi ir ļoti, ļoti noguruši, un lielā mērā izdegoši un pārslogot. Un arī viņa darba kvalitāte, diemžēl, neuzlabojas. Visu dienu staigāt šajos tērpos, kur rāda, teiksim, nu stabilitātes fonā, tas ir milzīgs izaicinājums. Lai kāds pats var pamēģināt, kā tas ir visu dienu staigāt dubult maskās, augstākās aizsardzības respiratoros un saka, gaisa necaurlaidīgos tērpos, nu, tas ir milzīgs izaicinājums, tas nav viegli. Un tie cilvēki, kas tos tērpus novāk, viņi jūtās kā pēc soma pirts brīžiem. Ja, tā kā, vēlreiz, nu, šeit nav runa tikai par lineāriem notikumiem ar Covid pacientiem. Šeit iet runa nu jau par visiem pāriem pacientiem, kas ir mūsu valstī, kas ir jau saslimuši, kas vēl saslims. Un, lai Dievs stāv klāt mums, tad nodrošināt neatliekamo medicīnisko palīdzību. Bet plānveida palīdzība jau tiek atlikt, un tas nebūs bez sekām. Un tieši tāpēc arī nākamais jautājums. Jūsuprāt, cik liels lāču pakalpojums sabiedrības veselībai un arī mediķiem ņemot vērā jūs, nu pat teikto, bija politiķu vilcināšanās pieņemt daudz stingrākus ierobežojumus? Nu, mēs jau redzam, es domāju, ka politiķiem traucē tošās vēlēšanas, un tad politiķi kaut kā mēģina balansēt starp ļoti dažādiem sabiedrības viedokļiem. Sabiedrība arī nav vienāda viedokļa, un ir daļa sabiedrības, kas ir par ierobežojumiem, ir daļa sabiedrības, kas aktīvi protestē. Tad, protams, ja mēs skatāmies uz iznākumu, viņš ir skaidri redzams, un, protams, ka ierobežojumiem bija jābūt jau ātrāk. Tā kā, nu, lūdzam nenokavēt pēdējās iespējas, kādas vēl ir mūsu rokās. Bet šī diskusija, jūsuprāt, ir vajadzīga politiskā līmenī, jo daudz tomēr norāda, ka neatkarīgi no tā, ko saka eksperti, jo eksperti ir eksperti, tikai viņi var sniegt informāciju, var sniegt kādu redzējumu, bet lēmumu tiešām pārvaldības ziņā pieņem politiķi. Tas ir viņu rokās, tas ir gluži valsts pārvaldes arī mehānisms, vai tomēr šeit vajadzētu tā tiešāk ieklausīties mediķos un daudz nespriedelēt? Šeit ir vajadzīga politiskā drosme. Kādam ir jākļūst drosmīgam. Un tiešām jāpieņem tad, nu, valsts vīru cienīgi lēmumi. Diemžēl mēs redzam, ka tas instrumentu arsenāls cīņā ar Covid, viņš ir ierobežots.
Ja, un tad šo kontaktu samazināšanu, ko kādreiz ir nosauc par briesmīgā vārdā par lockdown, kas arī mums ir kaut kādā mērā bijis, kaut kādā nekad nav sasniedzis tos apjomus, kad tas bijis dodās citās valstīs. Ja, nu, tas ir viens no instrumentiem, kas ir mūsu rokās. Otrs ir vakcinācija. Trešais instruments būtu efektīva zāļu izmantošana, kas diemžēl nav iespējams, jo šis zāles pagaidām vēl nav. Nu, un vēl ir variants nedarīt neko. Ja, kas ir pavisam traģisks variants, ko arī zinātnieki pat reizi modelējuši, un nu, tas nozīmē, ka mēs iznīcināsim vienu daļu savu iedzīvotāju. Un tad trieciens arī ekonomikai būs daudz lielāks. Tā kā šobrīd ir pienācis brīdis izšķirošiem lēmumiem, kādam ir jāsaņemās un tas jāizdara. Ja, jūs pats sacījāt, ka ir vajadzīga drosme, un tas, ko mēs esam līdz šim dzirdējuši no veselības ministra, ka šodien attiecīgi krīzes vadības padomes sēdē varētu būt runa par tādiem ierobežojumiem, kā attālināts mācības, piemēram, pagarināts brīvlaiks, aizvērti veikali, kas nav pirmā nepieciešamības preču veikali, iespējams arī vakara komandantstunda, vai šie ir tie lēmumi, kurus jūs saukt par drosmīgiem, vai šie ir tie noteikumi, kas varētu glābt situāciju, vai jūs tomēr gaidat kaut ko drosmīgāku? Nu, tad viņiem ir jāizvērtē veids, kā samazināt sociālos kontaktus un punktus. Ja? Kādā veidā tu izdarīsi, tas ir vēlreiz politiķa jautājums. Protams, kad ir jādomā arī par to, kā maksimāli nosargāt ekonomiku un kā visā šajā procesā iestrādāt arī darba devējus, kuriem arī tagad ir jau zinām pieredze un prasmes, arī kaut kādā veidā mazināt kontaktu savās uzņēmumos, savās darbvietās. Un es zinu, ka daudz uzņēmēji ir arī nu, jau satrenējušies un arī viņi ir spējīgi pieņemt kaut kāds iekšējs lēmums. Tā kā šeit ir kombinācijas, tad ir kaut kāda ārējā virsbūva noteikuma un arī katram darba devējam pienācis laiks ļoti nopietni izvērtēt, ko viņš var darīt kopīgās lietas labā, lai kaut neapsēdos pilnībā ekonomika, tas arī saprotams. Mazināt sociālos kontaktus, tā ir atslēga savukārt atšifrējums, kā to izdarīt, un tas tad ir ekspertu politiķu nu, tieši tā, nu, acīm redzot, tomēr kaut kāda veida pulcēšanās visticamāk būs jāsamazina, kaut gan ir jāsamazina. Bet ir bijuši dažādi interesanti piemēri, piemēram, es tikko runāju frančiem, un kā viņi teica, viņi, piemēram, izslēdza pulcēšanos vakarā paties pulcēšanos 7:00 vairs nekāda restorāna, nekas tamlīdzīgs, kas notika, visi cilvēki līdz 7:00 izdarīja visas savas lietas, un tad visi devās uz metro. Un tur ir viens otru aplaida Covid. Ja sākās pēkšņi pulcēšanās, pārcēlās uz citām vietām, piemēram, sabiedrisko transportu, par ko arī ir jādomā. Jo sabiedriskais transports ir ļoti bīstama vieta, ko cilvēki diezgan šaurā telpā braukā, un varbūt, kad viņi ir pasargāti no iekšanas uz veikalu vai uz kaut kādu, nezinu, sabiedrisku pasākumu vai kinoteātri, bet viņš nonāk sabiedriskajā transportā, un kur atkal notiek šī apmaiņa ar vīrusu. Viena lieta ir politiski lēmumi par kādiem stingrākiem ierobežojumiem, bet kāda ir jūsu vērojuma par katra mūsu paša atbildība? Vai nav tā, ka mēs šobrīd jau visi kopumā esam ļoti paguruši no tās situācijas, jo vismaz es apkārt redzu, ka notiek ļoti daudz ciemošanās, pasākumu, teiksim, tādas tikšanās, kur varētu arī nebūt. Un ja pagājušajā ziemā mēs varbūt bijām ļoti cītīgi, pildījām šādus lūgumus to nedarīt, tad tagad tas ir tādā ļoti brīvā formā un varbūt to ievēro tiešām tikai paši apzinīgākie. Nu, jā, sabiedrība tad sūta signāls, ka viņi ir nogurusi no šīs situācijas. Bet vienkārši mums cita ceļa nav. Mums nav cita ceļa. Ja, protams, kad ir vienlaicīgi vēl jādara katram savus darbs, un nu, arī ir jāsakopo visa sava domāšana, un domājot, jānoņem egoismus, un jādomā tikai par sebi, bet arī par pārējiem, jo šobrīd tad mēs tojamies jau 3000 virušiem cilvēkiem. Ja, daudzi no viņiem, kas ir pārslimojuši, ir kļuvuši par invalīdiem. Viņi nevar normāli palpot, viņi nevar normāli strādāt. Ir tāds iedziens, kā šis te garais Covid, kas ir saistīts ar domāšanas traucējumiem, ar hroniskām galvas sāpēm, ar hronisku nogurumu sindromu un tamlīdzīgi. Tas viss smagi skar sabiedrību. Mums visiem ir jāsaprot, ka šoreiz uz svaru kausiem ir likts ļoti daudz. Un tas, kā mēs rīkosimies šodien, noteiks, ka mēs dzīvosim tuvākajā nākotnē. Tā kā nu, šobrīd vienkārši visiem ir jākļūt prātīgiem. Jūs pārstāvāt veselības centru 4, protams, arī veselības aprūpes un darba devēju asociāciju, bet kā tieši uz privāto veselības centru iesaisti plānveidu operāciju, plānveidu pakalpojumu sniegšanā jūs raugāties? Kāda konkrēti būtu, nu, piemēram, pēc arī VC4 gatavība iesaistīties apjoma ziņā, speciālistu arī mediķu resursu ziņā, jo jums jau arī nav bezizmēra, protams, šis personāls? Nu jā, jūs jau būtībā atbildat uz jautājumu, jo mums visiem šobrīd traucē medicīnas profesionāļu trūkums. Tas ir gan publiskajā, gan privātajā sektorā. Starp citu, mediķi būtam apzinīgi, ja mums ir kopīgs darba spēks, tad viņi šobrīd jau vairāk strādā slimnīcās. Daudzi mediķi pārstāj vispār strādāt privātajā sektorā, uz to laiku, kad viņi ir akūti vajadzīgi slimnīcās. Ko mēs varam darīt? Mēs kaut kādā mērā, protams, varam mēģināt kompensēt, bet šis apjoms ir salīdzinoši mazs.
Tad tas, ko dar privātais sektors, tas tā vairāk ir vienas dienas ķirurģija. Tie ir tādi vieglā gadījumi, kurus var atrisināt. Sarežģīts gadījums mēs tikpat kā nevaram risināt, un tas, ko mēs jau esam darījuši līdz šim, tā ir diagnostika. Mēs varam varbūt paņemt kaut kādu diagnostikas, kaut kādu konsultāciju. Mēs arī atcerēsimies, ka tomēr veicam lielāko daļu laboratorijas analīžu, un arī šie masu vakcinācijas centri, kuros tur cit atkal ir vajadzīgi darbinieki, tur operatori pamatā ir privātās medicīnas iestādes. Tā kā mēs darām ļoti daudz, mēs braucam arī mājās pie pacientiem, viņus vakcinēt, mēs braucam uz uzņēmumiem. Un tas viss tiek darīts. Šodien tiks sākt arī antigēnu testu veikšana, kas ir vajadzīgs, lai ļoti ātri varētu noteikt, vai pacients ir inficēts vai nav. Tā kā arī tas tiek palaists šobrīd. Un tad nu, būtībā visi cīnās par atlikušo darba spēku, mēģinot kaut kā viņus motivēt strādāt. Starp citu, kā ir jūsu iestādē, kāda ir vakcinācijas aptura veselības centrā 4? Cik daudz? Nu, mums ir 94%, tad no kuriem vēl... Daži ir jau uzsākuši vakcināciju. Kopumā es saskaitīju, ka man ir palikuši vēl 25 darbinieki. Ar dažiem esmu veicis personīgas pārunas ar rezultātu no trijām sarunām divi pozitīvi iznākumi, viens negatīvs. Tā kā, nu, mēs katru darām. Statistiski vismaz jūs esat veiksmīgs pārliecinātājs. Jā, mums ir mazliet augstāks rādītājs nekā vidēji, jo vidēji mērķi ir apmēram 83-84% vakcinējušies šobrīd. Tā kā, tas ir augstākais tur visām profesijām, bet tomēr nepietiekams. Un tad, nu, vēlreiz arī atrast veidu, kā sarunāties ar iedzīvotājiem. Tas arī ir joprojām uzdevums, arī jūsu uzdevums īstenībā. Un es visu cieņu jums, jūs to darat katru dienu, kaut gan arī, kaut ar runājot par statistiku. Man liekas, šobrīd būtu ļoti svarīgi rādīt ne tikai to, cik no visiem inficētiem bija vai nebija vakcinēti, bet cik no viņiem nonākuši slimnīcās. Cik vakcinēti, nevakcinēti nonāca slimnīcās, cik no viņiem ir smagi saslimoši un cik no viņiem ir miruši. Tas varbūt parādīs vēl precīzāk to, vai vakcinācija tomēr darbojas, vai viņi ir tā vērta vai ne. Saru noslēdzot, cik būtiski, kā jūs teiktu, tagad ir joprojām vēl vakcinēties, ko daudzi, kā mēs runājam, dara piespiedu kārtā, bet nu, varbūt tas rezultāts neatkarīgi no līdzekļiem ir sasniegts, ka vakcinācijas apjoms atkal kāpj. Nu, šis ir vienīgais veids, kā normāls valstis iziet no situācijas. Mēs to precīzi redzam. Tās valstis, kurās ir liela vakcinācijas aptvere, šobrīd iet laukā no visiem iespējām lockdowniem, viņi dzīvo cilvēku cienīgi normālu dzīvi. Un tas ir pierādīts, tas ir fakts. Lūdzu, skatāmies uz attīstītām valstīm un mazāk skatāmies uz mazāk attīstītām valstīm, kuras diemžēl arī ir kaimiņos un kuras ļoti smagi cieš no šīs te Covid situācijas, piemēram, Krievija, kur nu, jau vairāk kā 1000 cilvēku nomirst vienā dienā. Teiksim jums lielu paldies par sarunu un noteikti... Un, protams, cerēsim, ka jūsu paustajā aicinājuma tiks sadzirdēti. Tieši tā, gaidīsim šīs dienas arī krīzes vadības padomes sēdes lēmumus. Paldies par interviju. Māris Rebalts, Veselības centra 4 vadītājs.